Re, viss ēters ir te! No mobinga, kas ir pazemošana un emocionāla vai pat fiziska vardarbība, Latvijas skolās cieš trešā daļa skolēnu, un šajā ziņā Latvija ir negatīvā saraksta pirmrindniece. Šodien, 4. novembrī, tiek atzīmēta Startautiskā vardarbības skolas vidē mazināšanas diena. Vairākas iniciatīvas mazināt mobingu skolās ar šodien aizsāk arī sociālais projekts Neklusē. Un esam sazinājušies ar tā līdzautori Mariku Andžānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, kāda ir tā zināmā apjaušamā novērtējumā situācija ar mobingu skolās arī pašlaik, laikā, kad, kā mēs zinām, tomēr mācības klātienē ir salīdzinoši retākas un ierobežotas? Jā, tas, lai apzinātu, kāda ir situācija skolās, mēs sadarbībā ar mūsu sadarbības partneri Durio pašlaik arī veicam aptauju, aptaujājot gan skolēnus, gan vecākus, gan skolotājus par mobingu, vai viņi zina, kas tas ir un kā atpazīt, gan tāpat, kāda ir bijusi saskarsme iepriekšējo 12 mēnešu laikā. Tāpēc es aicinu ikvienu skolu aktivizēt šīs aptaujas, lai saprastu, kāda situācija ir konkrēti jūsu skolā, un tai pašā laikā mēs, kā Neklusē, sadarbībā ar Durio, iegūsim šos datus apkopotā veidā par situāciju Latvijā, lai saprastu, kāda ir, vai tie dati, ko jūs minējāt no 2018. Gada, vai situācija ir uzlabojusies, vai savukārt arī pandēmijas laikā tas, ko arī bērni redz, kā pieaugušie komunicē savā starpā, vai tas savukārt ir veicinājis mobinga attīstību arī par skolāņiem. Mācības attālināti, līdz ar to tā fiziskā kontaktēšanās, protams, ir daudz mazākā mērā un ierobežotā. Tomēr kontakti kā tādi iespējams pat vēl plašāki un par darītājiem tā augsne iespējams pat vēl izdevīgāka, jo apceļamie ir vieglāk aizsniedzami. Kā ir ar mobinga konstatēšanu virtuālajā telpā? Jā, tas ir izaicinājums, ko min arī mūsu sadarbības skolas skolotāji, jo bieži vien viņi nezina, kas notiek Instagramā, Facebookā vai kādā citā sociālajā tīklā, ko bērni izmanto. Gan tāpat šo mobingu viņi redz arī Zoomā vai kādā citā platformā, ko izmanto skolu. Tāpēc arī mēs mūsu apmācībās, ko vadām skolotājiem, stāstām par to, kā preventīvi viņi var samazināt kibermobingu jau arī skolas platformās, piemēram, izslēdzot komentēšanas iespējas vai privātu čatu veidošanu un citu tehniskās iespējas, ko gan skolotāji, gan arī vecāki darīt, lai bērnu preventīvi pasargātu no kibermobingu. Tad, kad sākās jaunais mācību gads septembrī, visi klātienē devās uz skolu, diemžēl nācās dzirdēt par gana daudziem gadījumiem, kad klasē daži skolēni ir vakcinēti pret COVID-19, pārējie nav vakcinēti, un no acīm redzot gan to sabiedriskajā, publiskajā telpā dažādu aplamu informāciju salosoties, gan arī nav noslēpums no vecākiem mājās dažādas nepatiesības dzirdot. Milzīgs mobings tika izvērsts tieši pret šiem vakcinātajiem bērniem, pret tiem, kuru vecāki ir ļoti prātīgi un pamatot izvēli izdarījuši, lai pasargātu savus bērnus no saslimšanas ar COVID-19. Kā rīkoties? Kāda būtu jūsu padoma šādās situācijās? Jā. Nu, šajā situācijā, ja mēs skatāmies vispār gan uz skolas vidi, gan arī darba vidi, tālāk atbildība ir skolas vadībai vai uzņēmuma vadītājiem, kā šos valstī noteiktos ierobežojumus tālāk interpretē un ievieš savā skolā, piemēram, ja valkā maskas, tad es ieteiktu, ka maskas ir jāvalkā itin visiem, jo tādā veidā mēs vēl provocējam to, ka mēs sadalām klases kolektīvu divās daļās. Tāpēc mazināt arī šos riskus, kas varētu kalpot kā mobinga iemesls un cēlonis. Protams, ka viena tēma ir, kā skolas vadība šeit var iesaistīties, kā vecāki, par ko arī es ceru nedaudz parunāsim, kā viņi var palīdzēt, konstatēt, atklāt, pamanīt, bet, protams, arī paša cietušā loma un atklātība ir no svara neturēt to sevī un pēc tam nedodies nenodarīt kaut ko sev neatgriezeniski pāri, bet tiešām neklusēt, runāt par to, kā to savukārt iedrošināt un kam tas būtu jāizdara, lai, nu, lai skolēns sadzird, ieklausās un nenoslēdzas.
Nu, kā mēs runājām ar psihoterapeitiem Lauru Valaini un Ernestu Pūliņu Cīni sarunās, kas ir pieejamas arī neklusēja sociālajos tīklos, šīs sarunas bija vecākiem un skolotājiem par to, ka pieaugušajiem iesaistīties bērnu attīstībā arī pusaudžu un kā preventīvi jau pasargāt no mobinga un respektīvi veidot šīs attiecības jau no mazotnes, ka bērns zina, ja viņam ir kāda problēma situācija, ka viņš droši var vērsties pie pieaugušā, vai tas ir vecāks, vai tas ir skolotājs, sporta treneris vai kāds cits, bet lai viņš tiešām neklusē, bet saņem drosmi un runā. Tai pašā laikā arī pieaugušajiem ir būtiska loma pamanīt un atpazīt, jo tas, ka bērns ir iesaistīts mobingā, bieži vien jūs pamanīsiet, ka mainās viņa rīcība. Iespējams, viņš nevēlas vairs iet uz solu vai pieslēgties Zoom vai kādām citām nodarbībām, vai atsakās iet uz treniņiem, vai parādās nogurums vai nevēlēšanās no rīta celties. Un šīs pazīmes jūs noteikti pamanīsiet. Un tad uzsākt sarunu ar bērnu un saprast, kas tad tie cēloņi. Vai tas tiešām ir mobings, vai iespējams, ka tas ir kas cits. Un, protams, svarīgi ir, lai arī bērnus vecāku attiecības būtu līdz galam atklāts, lai bērnam būtu arī spēks un drosme runāt ar saviem vecākiem. Patiešām apcelšana nav normāla, un tas nav veids, kā rudīt un veidot personību, bet savstarpēja komunikācija un izpratne ir tas ceļš, kas ejams. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies. Paldies, vislabu. Sociālā projekta Neklusē līdzautori Mari Kanžāna. Tad ar šodienu kampaņā iesaistīsies arī šis projekts un mudina, kā jau dzirdējāt, skolas arī aktivizēt aptauju un aizpildīt datus, ziņot par to, kāda ir situācija saistībā ar mobingu, pazemošanu, emocionālo vardarbību skolās pēc 18. Gada, kad iepriekšējā data jau kāds zināms laiks pagājis un tagad tiks apkopots pašreizējās situācijas novērtējums.